Re, viss ēters ir te! Energoresursi turpina kļūt dārgāk ne tikai gāze, bet arī elektrība, kuras cena šodien sasniegs jaunu rekordu biržā. Kā to skaidrot un cik sekmīgi mēs gatavojamies apkurss sezonai krīzes laikā? Par to plašāk šorīt mēs jautāsim enerģētikas ekspertam Jurim Ozoliņam. Labrīt! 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 4000 eiro par megavatu stundu, tās tiešām galvu reibinošas skaitlis, tur pāris reizes var nesaprast, ko tas nozīmē. Mēs arī lūksim jums izskaidrot, kas tas īsti ir, kādēļ ir šāda situācija. Vai tas ir tāds tirgus negadījums, vai tomēr tur tāds plašāks konteksts ir vērtējums un skatāms? Jā, šodien ir lieliska diena elektrības ražotājiem, bet nevisai patīkam diena elektrības patērētājiem, kas esam mēs. Es kādreiz lietoju tādu vārdu tirgus negadījums, kad vienu stundu bija ļoti augsta cena Latvijas tirgus apgabalā. Tagad tas atkārtojās šodien jau divas reizes, un jāsaka, ka tas ir diezgan trauksmains signāls. Tas parāda, ka mums katastrofiski trūkst ražošanas jaudas, vai pareizāk sākāt viņas mums ir, bet acīm redzot, mums pietrūkst resursi, lai šīs jaudas izmantotu. Un šajā brīdī Baltijas valsts ir absolūtais rekordists Eiropā. Protams, ir fiziski izskaidrojumi. Ir ļoti mierīga diena, vēju maz. Ja parasti Somijā vēja elektrostācijas attīst lielākas jaudas nekā viņa kopējās atomelektrostācijas, tad šodien tas ir citādi. Tirgus dalībnieki ir ļoti nervozi, un mēs redzam, ka cenas ir nenormāli atšķirīgas stundās. Tātad ļoti, ļoti nopietnas kārtējo reiz atgādinājums. Nav kārtībā enerģijas ražošanas, elektrības ražošanas sektors Latvijā, sevišķi Latvijā. Nav kārtībā enerģijas ražošanas sektors, jo sevišķi Latvijā to jūs uzsverat, un to vēlāk mēs arī noteikti jautāsim premjeram Krišjānam Kariņam, viņš pirms astoņiem būs šeit pie mums studijā. Bet tomēr no tāda vienkāršā patērētāja lietotāja viedokļa jautājums. Tie 4000 eiro par megavatu stundu vienā konkrētā stundā. Kas tajā stundā ir tik kritisks? Nu, varbūt, ka vienkārši tā ir tā stunda, kad cilvēki vairāk atnāk mājās no darba, pieslēdz dažādas ierīces, nu, tad tas ir tas brīdis, kad ražotājs var pelnīt vislabāk. Nu, nē. Šis ir gadījums, kad patērētāji tēra elektrību, kā viņi ir paraduši tērēt, un viņš tik šausmīgi nemainās pa stundām, bet toties tirgus dalībnieki un ražotāji ir galīgi apjukumā. Mēs esam katastrofiski atkarīgi no piegādēm no Skandināvijas valstīm, kuras nav sevišķi Latvijai nav teicamas. Mūsu galvenā apgāde notiek caur Somiju, Igauniju un caur Lietuvu no Zviedrijas. Bet arī tur cenas ir augstas, jo apstākļi ir visā visumā ārkārtēji. Eiropā valda ārkārtīgi augstas temperatūras, ļoti zemi ūdens līmeņi, vispār ir apdraudēta pat kuģniecība un preču piegāde. Nu, tā ir sagadīšanās, bet par to šīm atsevišķām stundām, nu, par to vēl varēs, protams, palauzīt galvas mūsu regulātori, kur uzrauga tirgu, un varbūt viņi dos kādu skaidrojumu. Nu, man pagaidām nav nekāda cita skaidrojuma, kā apjukums un enerģijas piedāvājuma nepietiekamība. Pieprasījums ir, piedāvājums nav. Bet no jūsu teiktā tad mēs varam secināt, ka nu, laikapstākļi tiešām ir diezgan neprognozējami. Katrā ziņā paļauties uz tiem nevar. Nu, tad var iestāties tāda apstākļu sakritība, ka ūdens līmenis zems, vēja nav, līdz ar ko ar vēja ģeneratoriem arī. Acīm redzot, pietiekami daudz elektrības nevar saražot. Kas tad ir tas drošais, uz ko var paļauties? Atomenerģija? Jā, mums ir viena cerība Somijā. Bet tā var piepildīties labākā gadījumā decembrī, šeit nav runas vairs par šiem tuvākiem mēnešiem. Ja mēs runājam par Latviju, tad tie var būt nākošā desmit gadi. Bet, protams, ir tā nepatīkamākā vēste. Vēste būs tā, ja Latvijā būs nepieciešams iedarbināt gāzes elektrostācijas tieši tādēļ, lai nodrošinātu piegādes vispār. Un tad visa tā konstrukcija par siltuma apgādi būs krietni jāpārskata.
Nu, konkrēti var teikt tā, šī brīdī Somijā elektrostacijas, kas izmanto gāzi tehnoloģiskā siltuma ražošanai, savu darbību nav pārtraukuši, savu Klaipēdu visu laiku notiek piegādes. Tātad Soma mēģina stabilizēt cenas. Nu, mums ir pašlaik jāgatavojās augstai sezonai. Tā nu ir iznācis, kad šajā kara laikā parasti Krieviem palīdz ģenerālis Sals, bet tā ir nesagadījies, kad arī ģenerāliene Svelome ir nākusi talkā. Un grūts laiks, jāsaka, un acīm redzot, tur būs jāņem palīgā visi tie mehānismi, kas ir saistīti ar rekorda peļņas pārdali, jo es nepar velti pieminēju šodien, ir lieliska diena elektrības ražotājiem. Ienākumi no tiem, kas ražo, tiem, kuri ražo, būs ievērojami. Jā, vēl viens jautājums saistībā ar elektrību. Mēs esam pieslēgti kopējiem Krievijas, Baltkrievijas elektrotīklam, un ik pa laikam cilvēkiem rodas bažas. Nu, vai nevar būt tāda situācija, ka Krievija, tā teikt, to lielo slēdzi pagriež un atslēdz mūs no šī kopējā tīkla, un kas tad? Es domāju, ka par to, šo tēmu vispār nevajadzētu publiski daudz runāt. Tas ir, tam mēs esam jau sagatavojušies, tam ir jānotiek, un tas var notikt jebkurā minūtē. Operātori ir Ziemeļvalstu, Baltijas valstu, ir tam sen jau gatavi. Tehniskie, tā teikt, pieskaņošanas vēl notiek, bet tās nav izšķirošas. Tā kā par to nebūtu vērts cilvēku stracināt, bet drīzāk tikai nomierināt. Ja nu skaidrs, ka energoresursi turpina kļūt dārgāk un pieaugt cenas gan elektrībai, gan arī gāzei. Un aktuāls jautājums, kā tad mēs dzīvosim turpmāk šajā apkursa sezonā. No jūsu skata punkta raugoties, nu, protams, ka jostas būs jāsavalk, bet kas ir tas, ko valsts šobrīd dara, kā palīdz gatavoties ar atbalstu visiem mehānismiem un tā? Un arī jums jautājums kā enerģetikas ekspertam. Nu, kas būtu tie jūsu padomi, ko mēs ik viens ikdienā varam darīt? Lai varētu ietaupīt un, nu, varbūt tērēt mazāk. Apskatieties apkārt un jūs konstatēsiet, ka Latvijā nav ne mazākās pazīmes, kad ir kaut kāda enerģijas taupīšana notikusi. Ir uzliktas zīmes par pātrinātu braukšanu atsevišķās šoseju posmās, apgaismojumu deg pilnā sparā. Nu, tas man tā mazliet pārsteidz, ja piemēram, mums pienāk ziņas, kad Rietuma Eiropas pilsētās tiek samazināti apgaismojumi, ir jau pieņemti plāni par veikalu darbu pārkārtošanu. Un šeit mēs dzīvojam dievmierā. Mēs tikai runājam par to, ka mums varētu būt augsts rudenī. Tātad nekavējoši būtu jāsāka enerģijas taupīšana. Katras kilovats, katras gāzes kubikmetrs, kas ir ietaupīts Latvijā vai Vācijā vai Francijā, nāk par labu mūsu kopējai ekonomikai un bez šaubām makiem. Un es domāju, ka ļoti, ļoti lēni notiek kaut kāda darbība tajos skaļajos vārdos, ka mēs tagad atbrīvosim un noņemsim visus birokrātiskos šķēršļus atjaunojumās enerģijas jaudu attīstībai. Tas faktiski ir numur viens. Pirmais taupība, otrais attīstīt visu, ko mēs varam. Mums it kā ir naudas plūdi. Skan tādi draudoši izteikumi, mums nav jaudas, kur piesliekt. Nu, kādas muļķības mums viņas ir, un viņas ir jāizmanto.